Kāpēc man neviens nav teicis, ka padziļināta matemātikas mācīšanās sašķels sabiedrību, tajos, kas mīl matemātiku, tajos, kas nē, fizikas mācīšanās, ķīmijas, vēstures, geogrāfijas, mūzikas? Kāpēc vienmēr sabiedrību šķelšanu runā tikai tad, ja runa par latviešu valodu? Tātad matemātiku viņiem vajag, fiziku vajag, mūziku vajag, visu vajag. Nu, latviešu valoda, nu, tā ir tāda dekorācija, nu, tas taču nav svarīgi. Tas sašķels sabiedrību. Un to, ko kolēģi šeit runāja par to, ka saskaņai tad tur augs elektorāts vai vēl kaut kas, nu, tak, es nedrīkst tā teikt, nu, tak Dievs ar to saskaņu. Ja mēs būtu veikuši šīs reformas, mums jau 27 gadus nebūtu balsojumu Saeimas vēlēšanās pēc etniskā principa. Nu, lai tak tai saskaņai kādu brīdi ir drusciņu labāk. Nu, iznīgs tāpat pēc tam. Jo tad jau bērni pratīs lasīt latviski. Un nebarosies no tām avīzēm vai tiem portāliem, kuri dieva darbi sarakstīti gan par mūsu reformu, gan par mūsu valsti un visu pārējo. Jā, es saprotu ļoti labi, ka pārejas periodā būs grūtības. Bet to, ko teica, kurš tas bija, Dogopolo kungs, ka lai būtu vienota sabiedrība, vienoti mērķi, lai sabiedrība nesadalītos divās antagoniskās grupās, tad mūsu bērniem ir jāmācās atsevišķi. Nu, kā viņiem var būt vienādi mērķi, vienāda uztvere, vienāda attieksme pret valsti, ja viņi mācās atsevišķi? Bieži vien no šīs reformas pretiniekiem man rodās iespējas, ka šeit ir runa par kādu eksteritoriālu veidojumu mūs, ka tā nav valsts, tomēr šo valsti, kurā mēs dzīvojam, sauc par Latviju.